Tad jūs braucat? Ko dari? Nu, vecīt, es tev neko neteikšu, ko es tikko izdarīju. Ā, tad pacēla mašīnu vai nolaid? Nē, viņi jau ir normālā stāvoklī. Vienkārši biški ieraustās, tāpēc, ka te nav atklāts. Ā. Cik maksimāli ir 95, ko mēs varam braukt, jā? Nu, jā. Ok, sapratu. Paļēt, bremzē! Kas tik sūdīgas bremzes ir? Bre, nu viņi jau pilnīgos tokā ir. Jo, nekas nav atlūkos. O, Goodyear, bet šitās te. Riepas. Es pat... Niklāns. Nu, kas ir? Šo, es jau esmu 6. ātrumā un 95. Esat beigtījā, jo? Tev kārba jāliek sešniec. Bet man jau nav atvērts, man līmeni vajag augstāk. Neko, neko, gan jau šosies panākšu te. Nu, es tur nīpričom. Es varu vairākām mašīnām uztaisīt šito. Man tikai vajag tā pa... Nu... Pareizās parametrus, man vajag tieši motoru skaņu dabūt. Man speciāli man gaidi. Ai, 70 brauc. Viss. Un kur skriet? Ekosistēma. Kurā vietā vispār esat tagad? Es atvaru M burtu vaļā. Pie Hanovera. Kurā vietā tā kā pēc reitinga jūs esat, tipa? Mēs neesam skatījies, bet nu mēs esam pacēlušies augšā. Top 3 esat? Vot tur jāapskatās. Jo ir citas kompānijas, jo ir citas kompānijas, ir pāris citas kompānijas, kuras smaucās. Stāstīja, atceros, jā. Ir pāras. Ot, piemēram, ot tagad mēs braucam pa, nu, 150 kilometriem. Ok, labi, ok. Man jau neviens tagad nebļaus virsū, tāpēc, kad es trīs nobraucu. Dod virsū. Te ir babahers, nepalaida mašīna. Tu 70 uzliki, jā? Kruizu. Jā. A, kas ir? Nē, nē, vienkārši. Ej, dīvs, bļēt! Ej, dīvs! Man liekas, tev ausi izprāga, dubūt skaņa. Speciāli tāpēc vien klusāk spēlu uzliku. Nē, man mašīna nevalk. Te 70 brauc! Man mašīna nevalk. Esmu 10. ātrumā, es 67 brauc, ātrāk nebrauc, vēl 68. Es nebiju 70. Kalniņš lejā! Uhu! Jo tev tagad ir jāņem kravas, tāpēc, kad es pēc tevim regulēšos tagad. Nu, skrien, skrien. Āāā, blin. Da, ko tu bremzē? Es jau nebremzēju, man ielagoju. Āāā, vo, pagaidi. Tagad gan, o, tagad piebremzē bišītiņ, piebremzē. Es gribu redzēt, piebremzē līdz 65. Apmēram. Ā. Piebremzē līdz 65. Man mašīna. 65 grāds pagaidu. 65. 65 vajag, ja? Jā, bet laikam nav tā fīķa. Nā. Pagaidu, 65. 63, 64, 65. Nā, man nebremzējās. Brauc ātrāk. Brauc piešu ātrāk. Ko tu izdarīji? Brauc ātrāk? A, ot nospēj pa bre... Bļēd, pa bremzēm bišiņ. Nē, nē, netaisos nofiki. Nē!
Kaut kas bija, man nobremzējās mašīna. Jā. Man nobremzējās vienkārši mašīna. Es nezinu, uz ko viņa noraģēja. Cik mēs maksimāli 95 braucam, ja? Nu, es pagaidām bišku eko. Tu vari skriet. Tev it kā bija, tu esi vēl trabukā, bet tu neesi viņu ieslēdzi. Ā, es 80 braucu. Bet man zin, ko tev mēs vajadzētu trabuku nokačāt atkal. Jo, lai ir pierādījums, ka tu arī kompānijā un vēl piederi. Kamēr ir iespēja, vismaz mēnesī kaut kādu vienu kravu aizvest. Vismaz maksimums vienu kravu. Nelielu, viss. Vecī, tu parādi no sevim, ka tu nemāki braukt, man rekordings ir ieslēgts. Es braucu 79 tagad. Tātad sanāk, ka tava mašīna ir ātrāka. Man uz kruīzes kontrolas uzlikt 79. Labi, es iespiedīšu. Drīz būs palabi jāgriež. Es redzu. Es pat pagriezienus rādu. Ko tu tur puksti, vecā omīte? Uzmanīgi pēc pagriezienas reizes Luxfors. Es zinu. Ko es laikam redzu tavu traileri? Nelīdz iepļīviņu. Viņš ir melns? Jā. Ah, bombardieris. Redz. Kur tu viņu redzi? Priekšā man. Tas nav tas. Ir. Tas nav tas, tur traktors. Ah, mums mašku vienkārši citādāk rāds. Nē, nevajadzēja. Man uz mašīnas ir bombardieris augšā. Ne uz mašīnas, man rādās, ka tā pārši trēlis būtu vienkārši zeltins. Tas nav manējais. Manējais palika. Tas ir mašīna, kurai tika pabrauc ganā, viņai rakstīts ir bombardījums visu. Nezinu, kaut kā uztais skrīnu. Uztais kaut kā skrīnu. Nezinu, paņem otro kameru un parādi. Jo es tev arī ar video varu parādīt, ka tur. Es pēc pat video uzpilnēšu pagrāk skies. Sāksim braukt ar kuņš. Rāj, mašīna lēna. Te, ka tev tas dzelt nesūts ir? Un šitais blēm viņš nebrauc, bet nu čipa tur no sāna rakstīts bombaties. Nezinu. Nevar būt, kad es uz to. Es to video ierakstīju. Es tev esmu vārts paisūtīšu to. Davai, es apskatīšos. Nezinu, kas pa joku tas ir. Man tur rādās traktors. Nihuja ni pumbum. Ok, tūlīt apstīšos. Jo es zinu, ka es uz Kronis traileru taisīju. Mēs. Esmu štuks ideāli. Bet tev Kronis traileris nav. Kronis traileris tev nav. Kaut smējas par man 9000 maksimums skats ir.